Lauma Grīva, 6.24. šodien tālēkšanas sektorā, trešā vieta. Es teiktu, ļoti labi, un tribīnēs teica, nu vai tad tiešām vajag aiziet? Šovakar mūs pāršalca no tevis ziņa, ka šis ir tavs pēdējās sacensības. Lauma, kas lika pieņemt tādu lēmumu? Ir jāmāk aiziet pareizā laikā. Sports, es mīlu sportu visās tās izpausmēs. Un man gribējās aiziet tā skaisti. Es jau jūtu, kad emocijas atkal. Un šie bija fantastiski svētki simtgadi. Un tas tā kā paliks vienmēr atmiņā, kad es sāku 10. Gadā, kad bija pirmais Eiropas čempionāts. Un tagad 21. Man bērni redzēja, kāds ir mans noslēdzošais starts. Es jūtos tiešām gandarīt un priecīgi. Kādas sajūtas? Tiešām māsa blakus, ģimene, tētis, visi kopā šeit. Tev emocionāli, kā tas viss ietekmē būt stadionā, ne tikai šodien, bet iepriekš arī? Nu, tas ir vieta, lai tik vispār ir uz ģimeni balstīts sportveids. Un visiem, kuriem bērni vai draugi startē vieta, lai tikā, tas ir galvenais atbalsts un spēks, ko dod tieši ģimene, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo mēs esam tā mazi, un tikai, ja mēs turamies kopā, un mēs redzam, kādreiz man pat ir pieticis skats, kad es redzu, un ka man pamāja, kad es zinu, ka tur ir mans cilvēks, un es esmu gatavs startēt. Runājot par jauno maiņu, ko tu redzi šeit, kas nāks tavā vietā, pēc kādu laiku arī tavas māsas vietā, tā jaunā maiņa? Es domāju, ka jaunā maiņa izskatās labi. Es skatos uz meitenēm, viņas izskatās ļoti progresīvi un Darjana mūsu Ventspils. Viņa ir ļoti, ļoti talantīga meitene. Es viņas jau trenējos, kopš viņa bija maza vienā manēžā, un es viņas esmu redzējis. Mums pat ir bijis kāds kopējs treniņš, tas nav ietekmējams nekādā gadījumā rezultāts, bet tādā ziņā viņa ir fantastiski talantīga un forša meitene. Un arī pārējās es skatos, kas ir citiem treneriem. Es domāju, ka ir vajadzīgs laiks iestrādāties, un es ļoti ceru un novēlu veiksmi visām meitenēm. Saistībā tu un sports, kādā līmenī un kādā veidā mēs tevi redzēsim, vai tu paliksi kaut kādā veidā saistīta ar vieglētiku, ar skrejceļu, ar sektoru? Tā kā ar sāpīgiem mirkļi, es godīgi teikšu, ir bijis tā, ka es domāju nekādā gadījumā, bet man ir arī augstākā izglītība tieši sporta zinātnē, un ar to es arī gāju, kad es būšu kā trenere, un kā man teica, man ir tas pagodinājums, tiešām pagodinājums, ka man ir teicis pasaules labākais augstlēcēji treneris, un vēl vairāk tāda top, ka man ir tāds, tā to saka, viņi saka, tu arī redzi, un es domāju, ka man tāds smieklīgs varbūt teikums ir, kad tā lekšana ir tāda superspēja, es to saucu, ne viss var tomēr lekt, bet tā ir tāda superspēja, un arī varbūt tā redzēšana un attīstīšana arī ir superspēja, un mums ar vīru arī ir jau mazie bērni, ko mēs skatāmies un kas lec, un es domāju, ka es nekur tālu neiešu, es tiešām mīlu vietu lētiku, un es centīšos palīdzēt jaunajiem sportistiem lekt tālāk, skriet labāk un iegūt kalpē ļoti labu disciplīnu, kas palīdzēs arī tādu mērķtiecību, kas ļoti palīdz arī dzīvē pēc tam. Nu, labā, un mēs tev teiksim paldies par emocijām, ko tu mums esi sagādājis šeit Latvijā, Latvijas stadionos arī pārstāvot izlasi Eiropas pasaules un čempionātos un olimpiskajās spēlēs, un nekur tālu no tā sektora nebūsim. Būsim tepat ap vieglētikā un veidosim to mūsu komunu tādu gan spēcīgu. Tieši tā attīstīsim mūsu Karalienu, un liels paldies un atbalstu visiem, kas ir bijuši visu šos gadus ar mani Ventspils pilsētai, Ventspils uzņēmējiem, maniem draugiem, ģimenē, visvairāk vīram, kurš vienmēr ir arī pieskatījis bērns, kamēr es esmu sacensībās, un maniem bērniem. Tas ir tas lielākais paldies, un lai jums arī izdodās jūsu sapni. Paldies, Lauma, paldies!